daudz cilvēku no daudzām pasaules valstīm, daudz valodu. Un tas ir tāds, manuprāt, kas ikdienā nav sastopams. Es nebiju redzējis, nekad nebiju uz Zambiju vai saticis zambiešus, un tad bija jautri redzēt, kā viņi ir atvērti nenormāli par citiem un es laiku runā. Viņi mums sagaidīja tādu foršu deju, viņi labi sevi parādīja. Futbola kultūra šeit ir ļoti augstā līmenī. Ja, un it sevišķi sabraucot visām šīm valstīm kopā, nu, vispār tas iespējas ir tāds ļoti patīkams. Liekas, ka tu esi nokļuvis tādā futbola planētā. Tas ir kā festivāls un var arī piekrist, var arī kaut kā tā. Nu, bet, pirmkārt, mēs atbraucam spēlēt futbolu un jāspēlē, tad jau jāspēlē tā, kā mēs mākam un jāparada savu labāko spēli. Mēs runājam latviešu valodā, mēs sazinamies, ja, un komunicējam pozitīvi, bet tajā pašā laikā, ja vajag iedot, ja, kaut kur bišķi šito, tad mēs viens otram esam gatavi arī, kas saka, ar nelielu sitienu pacīkus. No sākuma neiegājām uzreiz spēlē un staigājām apkārt un tā kā nebija tas uzreiz fokus uz golu un sitam pa vārtiem varbūt mazāk nekā vajadzēja. Ir jāsaprot tas, ka tas ir tikai sākums turnīram, kad tas ir jāuzvar, ir jāpāriet pāri un jādomā jau par nākamo spēli. Pieceļamies, dodamies uz rīta rosmi. Vajag, grimze, kārtīgi. Ejam brokastīs. Pēc tam dodamies uz transportu. Tas ir tramvajs vai autobus, braucam uz spēli, saģērbamies, iesildamies. Acas kājas! Acas kājas! Uz priekšu spēlē, uz šeit ātrāk, ātrāk, pacei! Mierīgi. Griez ātrāk starpās. Nespēlē, nē. Spēlē uz priekšu. Vertikāli spēlē. Vertikāli. Nu, kāpēc viņš tā dara, nu? Pats, pacēj. Nu, Karli. Apved. Augstā katara, augstā ketrom, jā. Jā. Vēl, super. Divatā, divien, skieskien Darjo. Labi, Darjo. Still in!
Liels skaits par spēli, ja tur ir 5-0, 6-0, bet ir jāsaprot tas, ka tas ir tikai sākums turnīram, kad vēlāk jau ir grūtāk. No tāda jauniešu skatu punktu es gribētu teikt to, ka šeit tas futbolists, kurš mēs apspēlējam un lieliem rezultātiem, mums ir jāiemācās arī cienīt. Mums ir jāiemācās cienīt un saprast, ka ir dažādi līmeņi, un arī šajās spēlēs, kas ir ar lieliem rezultātiem, mums ir jāaiziet ar sportisku garu, jāprot nospēlēt no pirmās līdz pēdējais minūtē cienīgi, lai katrs spēlētājs, kurš iet laukumā, lai viņš sajūta tiešām to vēlmu un veiksmu spēlēt. Prieks tas pats arī par katriem. Manuprāt, neatcils pat nevienu vārdu buvumu, par kuru nebijām priecājušies šajā turnīrā, šajā spēlē. Tas bija tiešām ļoti tāds priecīgs emocijas. Grupas etaps viņš visu laiku ir tas bišķiņ vājāks un kad tu izeji no grupas sakas jau citas lietas pilnīgi un tur jābūt gatavām uz 100% spēlēt. Nu mēs arī tagad spēlējam uz 100%, bet tur vēl vairāk būs jāizliekas un līdz galam jāspēlē. Pirms izslēgšanas spēlēm bija nedaudz lielāks uztraukums, jo ja mēs zaudam, tu mēs var teikt mūsu turnīrs ir beidzies. Pēc 12 mēs papļāpāsim, bet uzreiz, kā jūs pārdietaties, izejiet šeit vai lejā vai te pat, uzstaties un stiekaties, nesēžat, ja? Lai jau ritmus veidojas. Pirms spēles sapratām, ka ļoti svarīga spēle un tas jau ir par dzīvošanu vai izkrišanu. Tas ir uz izkrišanu, bet ko man no vienas puses arī gribējās, lai viņi izbaudītu procesu, lai nebūtu tā, ka tas tāds teiksim tā, tāds žurka skrējiens, ja kur tu skrien un ja tev izsip, tad tu esi ārā. Gribējās arī, lai viņi to procesu bauda un to bauda arī sajūtām. Pārsteigties tādām spēcīgākām komandām, tad es visu tiekšā, jo iepriekš bija tikai vājākas komandas bijušas, tad bija vieglākas tiekšā. Un pēc tam tās stiprās komandas nāca un bija daudzreiz grūtāk arī spēlēt.
tas bija man liekas skaidrs spēlē jau no pirmā minūtē. Jā, ir lietas, kas mēs, kurās mēs varam vēl bišķi progresēt, jā? Bišķi tomēr inteliģentāk nospēlēt. Ceļamies, jā? 5 minūtes. Ņemam visu līdz, kā parasti. Mēs arī nesam Latvijas vārdu šajā turnīrā. Un tas ir arī uz formas, Latvijas karoks, viss. Daudz, protams, nezinu, jautā, kas mēs esam pa valsti, no kurienes mēs nākam, kas pa klubu. Un tas ir tāds nozīmīgs, nozīmīgi lietu spēlēt ar Latvijas izlases kreklu, vai nu, kurā ir karoks, jā, uz formas. Davai, asa, asa, skājās! Iespēj izkausies, visi kuljači. Tad ir jāsa. Jā? Bet bez kaut kādam vaļējībām. Davai, aizmēj! Kas būs vienā? Mēs bijām mazliet arī kaut kur uztraukušies, jo bija situācija, kad mēs iestām vārtus un iespējams vajadzēja mazliet tā kā nokontrolēt, bet mēs sākām mazliet tā stresot, jo bija ļoti augstas emocijas. Moments bija, mums pašiem bija ļoti daudz izdevību iesest. Un tad arī uz aizsardzību mēs beigās to sākām gulēt un daudz spēku vairs nebija. Paši atslābām tajā momentā, ka mēs sajūtām, ka mēs esam favorīti spēlē. Līdz ar to arī pretinieks, kurš it kā ja, nav spēcīgāks par mums, ja, spēj sagādāt pārsteigumu un pierādīt to, ka futbols, jebkurā brīdī, kad tu pārstāji spēlēt savu spēli un maini sevi kaut kādas... Nu, lietas, teiksim, tā sev vienkāršāk spēlēt, ja? Atslāpt kaut kur. Tā uzreiz tas uzreiz iespēdo tavu rezultātu. Un šis turnieris bija tāds, kur, diemžēl, mēs nebijām gatavi uz to, ka, ja tu zaudē, tad tu, diemžēl, izkrīt.
No tām komandām, kas spēlē šajā turnīrā, mēs tiešām varētu spēlēt finālā, jo skatoties spēli, neizskatījās tās komandas tik ļoti atšķirīgas no mums un neizskatījās tā, ka daudz labākas. Tu skaties un dažās vietās ir tā, nu mēs taču esam labāki, mēs tur iespējams kaut ko labāku par viņiem spējam, bet, diemžēl, tās komandas spēja tik līdz turienē, bet mēs nē. Kas varbūt tas man tā kā druscīt fascinēja vēlreiz par šo turnīru, vairāk gribētos runāt, ja? Ka skatītais skaits, kas bija sanākuši uz šīm te spēlēm, sevišķi tajās galvenajās arēnās, bija nu, ļoti iespējams tūkstošos. Ja? Tūkstošos un iespējams, ka kādā spēlē bija tūk pie 10 000. Ja? Tur tas, respektīvi, SKF arēnās. Ja? Un šī te interese par futbolu un kaut vai ņemot vērā arī to pašu faktu, ka mēs spēlējām draudzības spēli. Un cilvēki bija apkārt tik interesēti, ka viņi jau sāk jau fanot par šo spēli un skatīties līdz daudzām dažādām lietām un atbalstīt vienu komandu un otru. Šīs emocijas, visu, ko es ieguvu, jā, tas ir kaut kas foršs, ko atcerēties vecumdienās. Un spēlēt pret daudz dažādu valstu komandām, pret kurām es nekad nedomāju, ka es kādreiz spēlēšu un redzēt, kā viņi spēlē un viņu spēles stilu. Ļoti forši pavadīt nedēļa. Protams, varēja izvērsties mazliet patīkamāka, bet tajā pašā laikā mēs ar komandu, es domāju, ļoti labi pavadījām laiku. Un es ļoti priecīgs, ka šeit atbraucu.